sievicītes un, nu, mums tās bulciņas. Beidzot ir gatavas šādas zvaigznītes, ievārījuma zvaigznītes. Tad es ābolu somiņas, tad ir tāda rotīte, ievārījuma. Un kanēļa un ķimeņu bulciņa. Tā kā kaut kā tā. Ņem dodiņu. Burvīgi, ja? Provēj tu. Kā ir? Burvīgi, ja? Tik garšīgi. Wow, es arī pamēģināšu. Sulīgas un garšīgas. Bliežam augšā balsīs. Vai kur jāsagriež vēl? Sievu citis. Liek. Teicu saviem puišiem gardumiņus svētdienā. Jā. Sievu citis. Rekur mums. Taisa. Šitās ir dēliņa mīļākās. Kanēļa, jā. Ar kanēlīti, jā. Tās ir manas mīļākās ar ķīmenītēm. Un būs, nākamās būs dūdas mīļākās ar ievārījumiņu. Ok. Tā viena rinda, divas rindas ir tavas, divas rindas ir manas, divas rindas ir dēliņa. Kārtīgi noēdīsimies. Kolosāli. Kolosāli. Veiksmi darbā. Veiksmi darbā, skatīsimies tālāk, kas te notiksies. Un atkal mums te top tādi forši brīnumiņi no mīklas un no ievārījuma. Un šeit vēl tālāk ir mīkliņa un tāds āboli. Te būs rīvēti āboli ar cukuriņu un tad mēs taisīsim tādus. Tādas. Tā kā tūtītas somiņas, jā. Tad man ir kanēlis apakšā, tāpēc tāds brūtis. Rosberry ievārījums, ļems. Ābolīšu, tāds miksiņš. Un tādi brīnumi top. Tāda somiņa. Kaut kāds, jā. Forši, ne? Nu, sievacītas mērē tagad. Pulciņas ar oliņu, lai būtu spīdīgas un smukas. Oliņa šeit, pulciņas šeit. Šeit ir rauga mīklā un vēl rulītis ar ievārījumu, ar aviņu ievārījumu. Tā kā gaidīsim, kas mums sanāk. Jau viena daļa ir gatava, gandrīz. Tagad tiek nosmērēta ar oliņu, lai būtu spīdīgas. Pirmā porcija bulciņa jau ir gatava. Sievi. Forši malica tas. Cenšos vīriņus iepriecināt. Forši. Rulīši būs bulciņu, un tu sieviņu ņem ārā. Wow. Gatavas. Gatavas tās somiņas. Tādas ābolīšu somiņas. Un tur tādi tādas zvaiznītas ar šitiem te ar labiņu ievārījumu. Super.